Veltīsim bērnu mazajiem bērniem, mēs viņiem uzcepsim cepumus. Jā, bet vajadzēja mēs jau tās, kas stāp arī, pasmainām. Pasmainām. Stāvām karotī. Iši! Jā, mēs jau tā veikam. Tāpēc nav vietas. Jā, lai jākristiem. Jā, liekam tur augšā. Jā, labi. Taisam ciet. Meitenes savu tagad. Give your hands! Nāciet, taisat vaļā. Apakšā liec, jā. Jā, labi. Jā. Tā, mēs piņķerījām vaļā. Paldies, 4. Klases bērni un skolotāja! Un jūs esat atnākuši mums pacienāt. Vienkārši skaisti pacienāt. Nu, lūdzu, pacienājiet mūs, lūdzu. Un dāvaniņas dodiet. Un dāvaniņas vēl... Vai dieni! Nu, vidi, kurš dabūjis dāvaniņu pie manī nāku te, lai cits, kuram ir jau dāvaniņu? Paldies! Paldies, sakām visi! Paldies, skolotāji, paldies, bērni, mīļie! Iepriecināt cits! Paldies, bērni, tas bija ļoti skaisti no rīta, ka jūs atnācāt un iepriecinājāt mūsu.